Ik viens kādreiz dzīvē nonāk situācijā, kad jādodas uz medicīnas iestādi. Lielākajai daļai Latvijas iedzīvotāji nav pilnīgas izpratnes par pacientu interešu aizstāvību, tiesībām un pienākumiem. Neviens apzināti negatavojas nonākt pacienta lomā, bet informēts cilvēks ir drošs cilvēks, tāpēc biedrība Dzīvības koks uzsākusi bezmaksas semināru ciklu, kura laikā ik viens var rast atbildes uz šiem jautājumiem. Ir labi zināt savas tiesības, lai gan pacientam, protams, arī ir pienākumi, bet šobrīd mēs vairāk runāsim par pacienta tiesībām. Ko tev sagaidīt, kā tev sagaidīt un uz ko tev ir tiesības pastāvēt, ko tev ir tiesības jautāt un ko tev ir tiesības zināt. Seminārā zināšanās dalījās tiesībsarga biroja juristas, kuras iepazīstināja ar galvenajām un būtiskākajām lietām, kurām pacienti parasti nepievērš uzmanību. Tāpat zināšanās dalījās Latvijas reto slimību alianses pārstāves Ieva Plūme un Marta Augucēviča. Šodien runāsim par to, kādi ir tie ceļi, kā mēs varam rīkoties, lai savas tiesības aizstāvētu. Primāri tas, protams, ir komunikācijas ceļš un iedrošināt cilvēkus vērsties un runāt gan ar savu ārstējošo ārstu, gan iestādes iekšienē, gan, protams, arī pārunāsim iespējas vērsties Veselības inspekcijā un ārstniecības riska fondā un dažādu šos tiesību aizsardzības mehānismus. Galvenais, protams, ir iedrošināt un nebaidīties runāt un jautāt. Tāds ir arī šīs dienas mērķis – informēt, lai mēs varētu rīkoties. Lai saprastu, cik informēti ir pacienti par savām tiesībām no diagnozes noteikšanas līdz ārstēšanās pabeigšanai, biedrība Dzīvības koks veica aptauju. Tajā piedalījās 268 respondenti. Visi norādīja, ka saskārušies ar kādu hronisku slimību. Tikai 104 respondenti uzskata, ka laiks, kas bija nepieciešams līdz diagnozes noteikšanai, bijis ātrs un savlaicīgs. Tāpat 16% no respondentiem norāda uz komunikācijas problēmām, piemēram, to, ka bijuši pārāk satraukušies un nav varējuši saprast, ko ārsts saka. Savukārt 15% respondentu atzīmējuši, ka ārsts nav ņēmis vērā tuvinieka vēlmi būt kopā ar pacientu diagnozes skaidrošanas brīdī. Uzsākot ārstēšanu, pietiekamu un saprotamu informāciju saņēmuši puse respondentu, kamēr pārējie uzskata, ka ārsti nav pietiekami izskaidrojuši, kas un kā tiks darīts. Tāpat gandrīz visi respondenti, kuri uzskatīja, ka saskārušies ar pacientu tiesību pārkāpumiem, atzīmējuši, ka neko nav darījuši, jo neko tāpat jau nevar panākt. Šādi semināri tiek rīkot arī Liepājā, Daugavpilī, Jelgavā un Limbažos. Vairāk par semināru un biedrību Dzīvības koks var uzzināt portālā Jēkabpils laiks. Kate Katrīna Strodarihards Saliņš Vidusdaugavas televīzija.